ka Dēdijs Brahmanis un Lauris Bajarūns kopā ar komandu šo pavasar izcīnīja OptiBet hokeja līgas čempionu kausu, abiem bija skaidrs, ka viņi to atvedīs parādīt arī uz talsiem, lai iedvesmotu jaunos hokejistus un ļautu viņiem tuvumā apskatīt un pat pacelt kausu, kas sverot gandrīz 40 kg. Man liekas, tagad mazliet smagāks būs. Šaubos, vai ir tie 38, bišķiņ vieglāks ir. Vajadzēja tam puikam paprasīt, lai viņš tā viņu paceļ. Kad viņš ir jāceļ šitā, tad viņš to svaru vairāk jūt. Abi hokejisti gan atzīst, ka brīdī, kad uzvara tikko gūta, kausa smagumu nejūt nemaz. Tādas emocijas, tas analīns, ka tu saproti, ka tu esi vinnējis, ja, ka aizlido ķiveres cimnu pa gaisu un tad tas kausas tiek pasniegts, nu, tad viņš tiešām nav tik smags. Tad uz adrenalīnu viņš iet gaisā tikai tā, gan arī var uzmest pat. Abi hokejisti paši pirmo reizi uz slidām uzkāpa Talsu hokeja halē. Turklāt Lauris Bajarūns jau 3 gadu vecumā. Tāpēc viņiem šķita svarīgi parādīt, ka arī Talsi var būt labs starta punkts. Un sarunājoties ar jaunajiem hokejistiem, viņi vairākas reizes uzsvēra, cik svarīgi ir treniņi. Jo īpaši šobrīd COVID-19 ierobežojuma laikā. Jāatrenējās, ne tikai uz ledus, arī ārpus ledus treniņiem. Un jācer, jātic sev. Tieši to pašu ikdienā jauniešiem stāsta arī treneri, taču viņi ieklausoties vairāk, ja to pasaka Latvijas čempioni. Viņi cer, ka pieskāriens kausam būs papildus stimuls jaunajiem hokejistiem, un to Edijs Brahmanis jau piedzīvojis ar saviem audzēkņiem. Jūs nevarat iedomāties, kāds tas treniņš bija pēc tam, kad viņi to kausu redzēja. Viņi bija viens otrs divreiz ātrāks pēkšņi palika, ja, un es ceru, ka viņiem tas viss dzīvē uz priekšu dos to grūdienu vēl vairāk strādāt un tiekties pēc tā, lai vienu dienu viņi arī izcīnītu viņu un pacelt virs galvas. Šobrīd mazos hokejistus iedvesmo čempionu kauss, bet Laura Bajarūna un Edija Brahmaņa karjeras sākumā viņus iedvesmojis Artūrs Irbe, kas regulāri braucis uz talsiem. It sevišķi bija vārdsāk tajā laikā, ja, kad Irbe runāja un stāstīja, kad jūtams bija treniņos, ja, kad vārdsāk papildus grib trenēties un atdarināt visu to, ko Irbe darīja. Vajadzēja pat pie masku, jā, man bija jāsagādā tāda līdzīga, tā kā Artūram tajā laikā bija, kad spēlēja San Jose Sharks komandā. Braucām, jā, tur skatīties ar visu komandu Talsu, mēs braucām skatīties izlases spēles un tu skaties un tā atmosfēra un nu, protams, arī kausi, kad ir tie paši Stanley kausi, nu, tu jau mazāks, jo tev lielāki, jā, tie sapņi ir. Čempionu kausa Talsos paviesojās vienu zīsu brīdi. Tas ir ceļojošās kausa, tāpēc jau rudenī atgriezīsies federācijā, lai gaidītu nākamos īpašniekus. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 Pakalni.